ir skaistā dzīve mums, kad jauni esam, kā sapni pasaulē, tad šie. Ruta Vanaga ir Madonas vienaudze. Viņai tāpat kā pilsētai šogad aprit 95, lai arī dzīve nav viņu saudzējusi. Caur gadiem iet spēlējot, dziedot un smaidot. Es esmu ne Madoniete, bet Saikaviete. Saikavas pagastā dzimusi Madonas apriņķi. Un Saikavas pagasta vintiešos. Un mācījusies Saikavas kalna pamatskolā. Tas liktenis mani pats ir izgrozījis. Kur man jābūt ir? Vai tēva mājās, vai citur kaut kur? Es teiktu, ka skaista pilsēta. Madona un kultūra ar mums ir augsta attīstīta. Un pat visādi kolektīvi ir dabūjuši pirmās vietas. Un es Madonu ļoti cienu un mīlu. Un man viņa ļoti patīk Madonā dzīvot. Un daudzi to es esmu dzirdējusi, kad Madona esmu skaista pilsēta. Bērnība man bija ļoti laba, jā, līdz kara laika, kamēr māja nodega, mēs domājām, kad izbrauksim tikai kaimiņiem tādi pagrabi. Betonēti divi pagrabesot, un mēs domājam aizbraukt tur un pārlaist karu, jo mēs dzīvojam Aiviekstas malā un lielceļa, Jaudonas lielceļa malā. Un tur pie Aiviekstas droši vien domājam, ka būs lielas kaujas, jo jau tur dedzināja mājas aiz Aiviekstas jau. Un izbraucām ar pajūgiem. Un aizbraucām tur, bet tur bija dezertieri, kuri bija izmukuši no frontes, un vācietis tos pamanīja, un paņēma tagad tos, arestēja tos, divi gabali bija tādi dezertieri, un tos paņēma vācietis, un paņēma vienu zirgu, mums divi zirgi bija līdzi, un paņēma vienu zirgu, vienu govi paņēma, un mums ar to nākošo vīramāsu paņēma rak tranšejas un rakām tranšejas. Un paldies Dievam, kad es atceros, kad es viena pati to tranšeju raku, jo es biju izrakusi jau to tranšeju tik dziļu, kad varēju paslēpties, jo sākās uzlidojums. Un bumbas turpat līdzās meta. Un labi, kad es biju tik dziļi izrakusi, ka varēju paslēpties tajā tranšejā. Tanī pašā bēgļu gaitā mēs aizbraucām līdz Kurzemēji. Un nodzīvojām tur visu ziemu nodzīvojām tur. Bet tagad pavasaris jau 45. Gads ir. Tagad atkal staigā pa mājām vāciešu un meklē jaunus sievišus, kas varētu iet mazgāt frontes drēbes, šiņaļus un bikses un visus tos tērpus kaujas lauka asiņainus. Un, protams, es tur mazgāju. Un liels katlis bija, ļoti liels. Un tur bija iemērkti tie asiņainie, tie svārki un bikses un šiņeļi. Un bija jāmazgā. Un viņas tās, mēs bijām tur kādas 3 vai 4, mēs tur bijām tās mazgātājas ar pajaunas visas. Viņas saka tā, un katru rītu atnāk priekšnieks un aicina vienu mazgāt kantori. Istabu, jā, viņa istabu. Tagad pienāk mana kārta, ar tagad mani sauc. Aizdeju to vienu rītu, izmazgāju. Un otrajā rītā tagad nāk atkal mani sauc. Visas tagad brīnās, kāpēc mani atkal sauc. Iznāk, ka šis atkal mani ir ieskatījies laikam. Un tagad zini, es jau jūtu, ka kaut kas labi nebūs. Un beigās
Nu, nekas, nekas, viss labi beidzās un sarunājamies mierīgi tā, ka mēs... kā tik nav gājis, kaut kas traks. Tagad otrajā rītā es tagad aizeju atkal uz darbu, ieju pagalmā, skatos, pagalma vidū liela pelnu kaudze. Liela, liela, nu šit kaut skudru pūznis pelnu. Skatos, viss kluss un mierīgs, neviena zaldāta, nekāda, viss kā izmiris. Un izrādās tā, ka visi ir tos savas drēbes, visus dokumentus, vai tur drēbes, vai kas tur ir bijušas, visi ir sadedzinājuši un aizmukuši projām. Un otrajā rītā tūlīt nāca saimnieks un tāds troksnis, viņš saka, celeties augšā, laikam karš ir beidzies, liels troksnis tagad nāk no Sabiles puses, kliedz un bļauj un jā, un karš bija beidzies tanī no naktī vai kaut kā, un nāca visi tagad no Sabiles puses, nāca. Daži arī staigāja pa mājām un prasīja gan dzert, gan ēst kādu maizīti. Pašiem te mums nebija, pašiem mēs dzīvojām pie cita saimnieka, un mums baroja. Vai, dienī, nu tā, un tādu es... Kara beigas es sagaidīju Kurzemē. Nu tā sanāca, kad es biju mazpulkā un biju jau apprecējusies ar kaimiņu puisi, un kurš bija jau lāgarī. Un es arī tiku izvest aizsūtīt uz Sibiriju. Jā. Un tur es biju, nu, apmēram 9 gadus, jā, 8 dažiem mēnešiem. Nu, nezinu, manas domas ir tādas, kad es nemaz nebiju tanī sarakstā, jo izsūtīšana bija 25. Bet mani arestēja 26. Marta rītā, 26. rītā. Govis pašreiz bija izslauktas un atveras durvis un ienāk zaldāts, nu, formā, kareivis tāds. Vai te tāda un tāda ir? Jā, ir tāda un tāda ir. Es saku, nākat līdzi un tā mani no fermas arestēja, bet uz kurieni arestēja? Uz Rīju savu. Jo kara laikā nodega visas mājas, izņemot šķūni ar Riju. Laikam vējš nepūta uz to pusi, un šķūnis un Rija palika neskarti. Un tagad viņš saka, brauksim. Jums jātaisās ir tālā ceļā tas, jā, un tas, kas bija atvedis, bija sniegs vēl ar ragavām, varēja braukt. Un jums būs jābrauc kaut kur tālāk. Tagad meklējiet maisus, bāzīsim, tāds karavīrs bija ļoti labs, kas arī fermā bija man pakaļ. Viņš saka, jūs vedīs citur dzīvot, uz nošaušanu jums nevedīs, bet vedīs citur kaut kur uz dzīvi. Ņemat visu, ko līdzi, bet tā kā iepriekšējā dienā bija paņemts tas nākamais kaimiņš, nākamais vīra tēvs ar vīra māti. Tiem bija viss, kas atdots līdzi, un nekā nebija. Un kaimiņiena, mēs bijām 4 mājas tur tajās zem nosaukuma, visas 4 bija vintieši saucās. Un tie vieni jau bija aizbraukuši uz Ameriku. Un mēs bijām,
Un tad tas nākamais vīra tēvs ar vīra māti dzīvoja, un vēl ceturtie. Tie nebija ne aizsargi, ne mazpulkā. Es biju mazpulkā vienu gadiņu tikai. Un tā ceturto māju saimniece bija tikko ielikusi maizīti krāsnī. Un bija tik labi tie arestētāji, kad atļāva pagaidīt, kamēr tā kaimiņiene izvilka maizīti no krāsnes. Un tā Liepiņa māte, kaimiņiene, mums atdeva visu cepienu līdzi ceļam. Veda mūs uz Gulbenes staciju, jo teica, ka ešelons no Madonas stacijas esot jau iepriekšējās dienas arestētie jau aizbraukuši projām. Un veda mums uz Gulbenes staciju. Un atkal, kad braucām gar vintiešiem, tad jau gan bija ļoti žēl, ka pēdējo reizi redzēšu. Un tā mēs tur nodzīvojām visu dienu, veda vēl jaunus klāt atkal arestētos un lika tani vagonu un krāvām tikai savus maisus un bija kur gulēt un sēdēt. Un izbraucām tikai otrajā rītā, apmēram saulīcei lecot, ka braucu pāri robežai. Tad dziedājām Dievs svēti Latviju. Un tā mēs braucām un aizbraucām līdz Tomskai. Un tad obā ledus vēl nebija izgājis. Un mēs lāgarī dzīvojām, varbūt divas nedēļas, vairāk kā nedēļa noteikti. Gaidījām, kamēr ledus iziet, lai ar kuģi varētu braukt atkal tālāk uz ziemeļiem. Mums paņēma turpat Parabelā, bet tiem, kuriem bija mazi bērni vairāk, un tā tos vēl tālāk uz ziemeļiem veda tas kuģis. Un mēs tikām paņēma ar bulli, ar biku, jāsaka, atbrauca pakaļ mums un aizveda pie saimnieces uz tādu nelielu mājiņu. Gulta Sibrijā tā. Gulta viņiem stāv tā kā tāda svēta vieta. Skaisti paklāta ar gaišu segu, protams, bez spilveni kādi trīs un visiem baltas tādas spilvendrānas un tā kā tāda, es nezinu, kāpēc viņi to gultu tik šausmīgi. A pati gulējas krāsnis, a mēs uz grīdas gulējām atkal. Sibirijā tik grūti bija, visgrūtāk bija. Aizbraucām uz pļavām un zāle, tik gandrīz manā augumā tāds kā grīslis, tāda rupja gan. Un neies vēl labi mācēju izkapti, izstrīķēt nekā. Un mazs augums, un citi aizpļauj ātrāk, un man tādi kreņķi, kad es nevaru viņiem līdzi tikt, domāju, jādara, gals ir, un jāizbeidz tā dzīve, nav ko mocīties. Bet visu to pārvarēju, un mežā malku zāģējām, tur man ļoti patika zāģēt. Ļoti, ja tikai otrs bija labs zāģētājs, kurš vilka zāģi, negulēja uz tā zāģa, dažs tikai tā, tikai. Bet kurš jau tāpat no sirds strādāja kā es, tad arī ir godaraksts bija. Tādā meža būdā mēs dzīvojām arī pa nedēļai. Pa nedēļā, jo nebija pārāk tālu, kādu 10-15 kilometru varbūt no mūsu Parabelas bija mežā. Un bez jumta, jo tur jau lietus nelija. Un tā
tāda mežanieku brigāde. Atbrīvoja mums jau rudenī, 56. Gadā. Atbrīvoja jau visus, jā. Bet tā kā vairs kuģošana nenotika, tad arī gaidījā vēl visu ziemu dzīvojām tur. Un 57. Gadā, kad obā izkusa ledus, tad ar kuģi atbraucām taisnu uz Līgo svētkiem, atbraucām uz Latviju. Kad atbraucu, tad bija jādomā, kur nu dzīvos, jo mājas bija kara laikā nodegušas jau. Un vīra brālēns pieņēma savā mājā Mīrānu pagasta Grandskalnos. Un tur mēs nodzīvojām kādu mēnesi. Un tad nu, bija jādomā, ko tad tālāk darīs un kur strādās un kur dzīvos. Un toreiz jau tā bija, kad jā, nebija pierakstījies kaut kur darbu, arī nevarēja dabūt nemaz. Es dabūju darbu Madonas patērētāja biedrībā mazajā ceptuvē. Mani pieņēma kā mācekli. Un tā drīz pēc tam nodibinājās, nu, tika atvērts maizes kombināts. Un tad es tur nostrādāju 20 apmēram 4 gadus par veļas noliktavas pārziņi. Un visu atbildīga biju par visu, kā apģērbti tika, ka nāca delegācijas. Un bija jābūt visaka uzpostiem visiem cepurītes galvā un halāts mugurā. Diezgan maza alga man bija. Un, kad nāca pensijas gadi, tad es domāju, nē, nu jāiet projām un jāpelda kaut kur lielāka pensija ir. Un es aizgāju un pieteicos 10. Ceļu daļā. Visu, ko darījām uz ceļa, labojām tiltus. Es atceros, kad Mārcienā nu pat atjaunoja tiltu, kuru mēs arī labojām. Kādi cilvēki bija toreiz un kādi ir tagad, tad, kad jūs bijāt jauna un kāda sabiedrība ir šobrīd? Kad, piemēram, apģērba ziņā arī, es teicu, jā man vecāmam šito redzētu, kā tagad visi staigā kādās kleitās, tad laikam otrādi apgrieztos uz otriem sāniem. Jā, bet tā atkal bija visādi citādi, tu tur triecinnieki visādi, tu šitos medaļus spraudam, nu man jau arī, bet kaut kur nolikti tālāk. Bet un, bija tā sajūta ļoti laba, tāds pacilātība, nu, ka to medaļu piespraužu? Nu, bija gan domā, nu tas, toreiz man bija gan grūti jāstrādāt, un tas ir viss nopelnīts, tā pati pie sevis domāju. Jā. Mums ar vīru abiem diviem patika muzika. Viņš spēlēja vijoli un abi spēlējām Madonas kultūras nama lauku kapelā. Abi divi mēs tur spēlējām. Un tad atkal tāda, nu, kā saka, mazā kapela bija. Tepat kaimiņš no blakus mājām akordeons bija, vīrs vijoli, es cītars. Un nu tad to bundzinieku nu, meklējām šādus un tādus puišus. Jā, un es dziedāju taču arī kori un ansambli dziedāju. Un viss mans mūšs ir pagājis vienā muzikā un dziesmās. Ai, masiņa, ai, masiņa, kaut tu būtu tautu mei. Tad būt mana līga viņ, paprātā ne izpildus. Nu kā jau kāzā spēlējam. Otrajā dienā tagad nu, atpūtīsimies, tagad starpbrīdis mums ir. Kā jau kultūras namā skatuves mēs spēlējām. 45 minūtes, 15 atpūta bija. Tie kāzu saimnieki strādāja fermā. Tagad tas mans vīrs tā saka, kamēr starbrīdis, tikmēr
es aiziešu. Aiziešu pa savām darīšanām. Labi, viņš aiziet tagad, bet nu nenāk un nenāk tas vīrs. Nu jau jāsāk spēlēt, nu nekā. Nu mēs sākam spēlēt. Bez tās vijoles tagad. Nu, kad jau bijām nospēlējuši, jau varbūt otro gabalu. Nāk tagad mans vīrs un vēl viena sieviete nāk blakus. Aiz viņa atkal ne blakus, bet nu turpat kopā jāsaka. Un nāk abi divi tās maidīdami. Man jau tāds zini, tāds, ko viņš tagad zini. Aiz tās kūtas tagad abi divi to tur darījuši ir. Un izrādās tā, ka tā viņa arī fermā strādā tā sieviete. Un tanī laikā, tanī brīdi govs dzemdē teliņu. Un viņa viena nevar tikt galā. Un ierauga vīrieti tur ārā pie stūra. Un sauc to vīrieti palīgā. Un viņš arī mans vīrs ar aiziet. Nu ko tad? Jāiet ir palīgā. Nu un tā viņa bija to teliņu saņēmuši. Un mums visiem tādi smiekli un tādi brīnumi. Nu visādi gadījumi, vai daudz jau. Jā. Nu un tas jau labi, mēs ar vīru ļoti, lai visi tā dzīvotu, ļoti labi dzīvojām. Jo mums bija vienas intereses un nu, ļoti satecīgi. Viņš bija 12 gadus gan vecāks, bet nu tas neko nešķīra, tas vecums mums. Es no vīra nu nekad nedzirdēju tādu sliktu vārdu, nekad. Un es domāju, viņš arī no manis ne, un ja jau kaut kas arī bija, tāpat viņš arī mīlēja iedzert ar draugiem, kā arī būvbrigādē strādāja un vienmēr pasēdēja. Un reizēm pat mani vēl pasauca kaut kur pasēdēt un galvenais, nu jāpiemērojas ir otram cilvēkam. Jā, jāpacieš ir, jā, ar kaut kas tā nepatīk, bet nu pārsvarā, jā, abiem ir vienādas intereses. Un tā, un dziesma, un mūzika mums abus vienoja. Un pacietība, galvenais pacietība vajag. Pēdējais mans tā kā, nu, prieks bija ansamblis. Te dažas sievas mēs sapulcējamies un ansamblis. Un tā atbraukājām visus pansionātus. Un pēc tam, kad vairs, vairs jau nevar ne padziedāt, ne nostāvēt labi, ne kājās jāstāv kaut kur. Un pati mājās dažreiz naktī nenāca miegas, citras pie gultas. Un dziedāju, nu, klusiņām, protams. Tās pēdējais skaņojums bija, nu, noteikti 10 gadu. Tik traki nav, kad pilnīgi nevar spēlēt, bet, nu, labi jau var nav. Un nevar redzēt vairs, kur tā stīga tagad. Un ir jau bijuši arī tādi gadījumi, jau agrāk, ne jau tik tagad, kad tik sliktas jau sāku redzēt. Kad ne to stīgu pagriez un vēl trakāk sanāk. Un tā kā kāds nu viņš ir, tās nu viņš ir un smēdināja, nu kaut kas jau skan, bet nu muzikāls cilvēks jau nu to nevar pieņemt. Tā mans mūšs ir aizgājis dziesmās un mūzikā. Gan tālo Sibiriju izbraukājusi, gan grūti strādājusi, bet visu esmu izturējusi. Un nu jau ir jāsvin 95 gadi. Nu tāda ir dzīve. Neko darīt.